Sniegā un salā pastāvīgā žoga būvniecība gar Latvijas-Baltkrievijas robežu šoziem notikusi bez pārtraukuma, taču grafikā iecerētais nav sasniegts. Iekvētājs tikšot atgūts vasarā, tā sola būvnieku un projektu uzdraugi. Plašāk stāsta Dinija Jemeļjānova. Stabi, siets un dzeloņu stiepli no Nīderlandes, pāļi no Somijas, bet laipas pašmāju uzņēmuma ražotas. Apmēram 100 latviešu un lietuviešu strādnieku ceļ žogu gar Latvijas-Baltkrievijas robežu. Darbu grafiks paredz, ka līdz ar aprīli tam bija jābūt pabeigtam 52 km garumā. Tomēr pilnībā tas nebūs izdevies. Būvnieki vaino laikapstākļus. Diemžēl šoziem sals mūs nelitunāja un zeme nebija pietiekoši aizsalust. Viena lieta, ka grima tehnika, bet galvenais, ka tas varēja apdraudēt cilvēku veselību un cilvēkiem strādāt augstā ūdenī līdz jostas vietai var veidoties. Hipotermija. Tas gan ir hipotētisks apgalvojums, precizē ģenerālbūvnieka pārstāve. Neviens būvnieks ziemā nesaslima, jo darbi ziemā purvos nenotika. Žoga būvniecība šādās purvainās vietās atlikta līdz vasarai. Turklāt jādomā ne tikai tas, kā iedzīt stabus sētai, bet arī kā izbūvēt ceļu vai laipas gar žogu, pa kuru pārvietoties robežsargiem. Un tieši infrastruktūras izbūve ir vēl viens no iemesliem, kāpēc darbi nerit tik raiti, kā gribētos. Projektēšanas gaitā saprasts, ka daudz viet 12 metru josla būs par šaura, lai piemēram stāvā uzkalniņā uzbūvētu serpentīna ceļu. Tāpēc tur jāatgriežas pie atmežošanas un zemju atsevināšanas un žogu būvē nevis vienā laidā, bet pa posmiem. Mēs noteikti negaidīsim, kad viss posms būs un līdz tikko ir jau vietas, kur ir atsevināts un atmežots, tad mēs jau turpinām kopā ar būvnieku būvēt. Bet paralēli notiek, protams, tie visi pārējie procesi. Darba grafiks paredz, ka šī gada rudenī beigsies projekta pirmā kārta, kas ir apmēram puse nepieciešamā žoga kopgaruma. Otrās kārtas būvniecību mēs sāksim jau praktiski tulīt aprīlī. Mums jau aizies pirmā lote, tā gan vairāk tāda sausāka lote. Noteikti otrajā kārtā būs arī kaut kādi jauni izaicinājumi, jo, piemēram, otrajā kārtā atšķirībā no pirmās kārtas sēta tiks būvēta tai skaitā gar publiskiem ūdeņiem. Atšķirībā no citām reģiona valstīm, kam arī aktuāli kļuvis būvēt robežu žogus, teritorija gar robežu Latvijā ir sliktāk sagatavota šādiem darbiem. Piemēram, Lietuvā, kur žogs jau pabeigts, ceļus gar pašu robežu joslu nebija nepieciešams būvēt, jo tie tur jau ir. To zina stāstīt valsts nekustamo īpašumu speciālisti, kas iepriekš devušies pieredzes apmaiņā uz kaimiņu valsti. Un arī tagad lietuvieši rāda piemēru arī pavisam praktiski. Žogu uz Latvijas-Baltkrievijas robežas ceļ apakšuzņēmums, kas iepriekš tādu cēlu arī Lietuvā. Dīnija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.